Es klāt vienai citai tēmai – milzīgs skandāls pasaules sportā. Un tieši tāpēc kopā ar mums šovakar šeit studijā ir Valsts sporta medicīnas centra antidopinga nodaļas vadītājs Gatis Beriķis. Labvakar, Gati. Sveiki. Tā lieta ir pavisam vienkārša, kaut gan viņa nebūtu nav vienkārša. Ir milzīgs ziņojums, kas ir publiski pieejams uz 335 lapas pusēm, bet tas ir tikai tas, kas ir publiski pieejams. Daļa no materiāliem ir vispār nodota pa taisno policijai, kur Interpols ir iesaistījies lietas koordinēšā. Tas ir pasaules antidopinga aģentūras neatkarīgas komisijas ziņojums. Kas tapa pēc Vācijas telekompānijas ARD rādītās filmas šī gada martā. Šo laiku posmu ir strādājuši, daudz rekomendāciju, tas viss šobrīd ir beidzies ar to, ka Krievijas vieglatlētikas federācijai ir piespriesta pagaidu diskvalifikācija. Novembra beigās būs visticamāk vēl viens ziņojums, un tad būs otra daļa šim ziņojumam. Varbūt būs jau nākamie lēmumi par reālo laiku, uz kādu Krievijai šī diskvalifikācija piemērot. Vēl rekomendēts diskvalificēt vairākus Krievijas sportistus uz mūžu, trenerus, ārstus. Un arī akmentiņš arī Starptautiskās vieglatlētikas federācijas dārziņā. Bijušais eksprezidents par kukuļu ņemšanu, korupciju, nu tiešām nopietnas apvainojumi. Bet ar Gati mēs šodien noteikti runāsim par to, par ko viņš var runāt. Par to tehnisko pusi, par ko vispār šeit kāds tiek vainots. Gati, jā. Latvija. Mēs šajā Maskavas laboratorijā, kas arī šobrīd ir diskvalificēta, viņai ir atņemt visu laikam sertifikātu, un viņa vairs netiek pieskaitīta, nu, kur drīkst veikt analīzes. Vai Latvija tur kādreiz ir sūtījusi savus dopinga proves? Nē, mēs neesam sūtījuši nekad. Mēs no sākuma, kad 2003. Gadā Valsts sporta medicīnas centrā tika izveidota antidopinga nodaļa, mēs sūtījām uz Zviedriju. Stokholmas laboratoriju pēc tam jau mēs daudz gadus sūtījām uz Helsinkiem, un no šī gada marta mēs sūtam uz Dresdenes laboratoriju Vācijā mūsu visus paraugus. Vai tur ir skaidrība, ka tur viss varētu būt kārtībā, vai arī varbūt turpat ir tā, ka ja Maskavā zināja sportisti teikt, ka tur ir divas laboratorijas, un ja Latvijas sportisti to zina, tad kāpēc to pasaules antidopinga aģentūra nezināja? Nu, grūti pateikt, kāpēc viņi nezināja. Varbūt nebija pierādījumi par viņu tādu ļaunprātīgu darbību, bet jā, nu, es domāju, ar tām laboratorijām, kurām mēs sadarbojamies, nu, es ļoti ceru un nevajadzētu būt nekādām problēmām. Bet varbūt arī divas, vai ne? Nu, Vācijā vispār ir divas akreditētas antidopinga laboratorijas – Stjelnē un Dresdenē. Jā. Vai tas vispār ir kaut kā sodāms, jo tas arī tiek kā nu, sistēmas sastāvdaļa, ka Krievi strādāja paralēli. Viena šī oficiālā, kas arī tiek šobrīd sodīta, ja, un tā neoficiālā. Vai mēs to vispār drīkstam saukt par nelegālu? Varbūt viņi vienkārši nebija starptautiski akreditēti, dar, ko grib. Es domāju tieši tā, ka nu, viņi nav akreditēti, viņi var darīt, ko viņi grib, bet jautājums par to, kādā veidā Krievijas sportisti, Krievijas šīs te antidopingā vadītāji sadarbojas ar šīm laboratorijām. Vai viņi godprātīgi veic savu darbu, kā šie darbi ir nodalīti, ko dara katra laboratorija, un vai viņi neizmanto kādiem ļaunprātīgiem mērķiem. Latvijā jūs esat 5 cilvēki. Mēs esam maza valsts. Nu, mēs varam ieskatīties Gatim acīs un varbūt visiem pārējiem un saprast, kā jūs strādājat, vai jūs esat godīgi. Krievijā, cik ir tādas institūcijas, kas var aizbraukt pie sportistiem un ņemt analīzes? Nu, Krievijā ir tieši tāpat, kā Latvijā. Katrā valstī ir sava antidopinga aģentūra. Krievijā ir USADA, Latvijā esam mēs, kas veicam nacionālās dopinga kontroles. Bet tāpat uz Latviju, tāpat kā uz Krieviju var atbraukt Starptautiskās federācijas pārstāvi no pasaules antidopinga aģentūras, var atbraukt starptautisko vai valstu antidopinga organizāciju uzdevumā dažādas privātas organizācijas. Tā kā, jā, arī Latvijā pie Latvijas sportistiem ļoti bieži viesojās dopinga kontrolieri no dažādām valstīm. Bet tad sanāk tā, ka principā nezinām mēs, cik ilgi šāda sistēma, ja tiešām tas viss pierādās, ka tas tā ir bijis, Maskavā ir strādājis, tad no sportistu viedokļa skatoties, tad nolaižās rokas. Nu, kāpēc mēs vispār kaut ko darām, ja tik brutāli mēs tiekam apkrāpt? Tā sanāk, vai ne? Nu, pilnīgi piekrīt. Ziņojumā ir teikts, ka tā bijusi ierasta praksi, ka šie dopinga analīžu ņēmēji ir brīdinājuši sportistus vai nu, tur pat izspieduši kukuļus, lai veiktu mahinācijas. Kā no tā vispār var izvairīties? Nu, es domāju, ka jebkurā profesijā mēs nevaram izvairīties pilnībā. Pilnībā mēs nevaram izvairīties no negodprātīga darba veicējiem. Un, nu, ir, jo šobrīd ir kontrols mehānismi, kā ir jāsniedz atskaites. Tāpat ziņojumi tiek, ka var tikt salikt kopā no daudz un dažādiem dopinga kontrolieriem. Un, ja tur rodās nesaskaņas savā starpā, tad var vilkt izdarīt secinājumus un skatīties, kā tas darbs tiek veikts. Un tāpat kā Starptautiskā vieglatlētikas savienība arī izmanto
daudz dažādu organizāciju doping kontrolieris, lai veiktu šīs te pārbaudes. Un attiecīgi vienreiz varam sūtīt doping kontrolieri no vienas organizācijas, citreiz varam sūtīt no citas organizācijas, un citreiz varam sūtīt vēl no citas organizācijas. Un tad skatīties, kāds ir rezultāts. Bet sistēma kopumā, tavuprāt, ir maksimāli uzbūvēta tā, lai šī personiskā interese būtu samazināta līdz minimumam? Nu, es domāju, maksimāli mēs nekad nevarēsim izslēgt šādus gadījumus, jā, bet pie tā tiek darīts un daudz un dažādas atskaišu formas ir jāpilda. Mēs arī, kad veicam doping kontroli, tas ir viena maza daļa no tā mūsu darba ir aizbraukt pie sportistu un veikt doping kontroli. Pēc tam viss papīra darbs un viss atskaits, tas prasa ļoti, ļoti daudz laika arī. Krievi šobrīd uzvedās tā, it kā viņi būtu hop, no mēnesi nokrituši. Vai, tu, tā, tas, vai tas ir cirks? Es domāju, ka zināmā mērā jā, jo es nezinu, mani šis te... Neziņojums nepārsteidza. Tu dzies, ka tu šo, pat šogad es braucu uz Maskavu jaunas cilvēkus apmācīt? Jā. Kāpēc? Nu, principā, pēc šīs te Vācijas televīzijas filmas, jau vienā no privātajām dopinga kontrolas firmām IDTM tika veikta pilnīga kadru maiņa, un Krievijas ofisā tika visi darbinieki, visi dopinga kontrolieri atlaisti. Un tad viņi pieaicināja mani, un es šī gada pirmajā pusgadā, es neatceros, 4, 5, 6 reizes arī braucu apmācīt jaunos darbiniekus Maskavā, veikt doping kontroli. Un, tā kā jā. Tur jau nu, bija skaidrs, ka nav dūma bez uguns. Kopš šīs te Vācijas filmas, jā, tas palēnām šis ziņojums arī brieda, vada izveidoja šo te komisiju un strādāja pie tā. Un, es domāju, tie secinājumi ir tādi, kādi jau mēs tā... Palēnām gaidījām jau kādu laiku. Paldies, Gati, ka atnāci. Ceru, ka cilvēkam nedaudz skaidrība, kā tas process notiek radās. Bet skaidrs ir viens. Liela valsts nav tikai viena vienīga Krievija šajā pasaulē. Jo lielāka valsts droši vien, jo vairāk iespēja to visu. Nu, es domāju, ka jā. Nu, šobrīd Pasaules Antidopinga aģentūra ir pastījusies uz Krieviju. Tā nopietnāk zem palielināmā stikla. Nu, būtu jauki arī pastīties varbūt uz citām valstīm. Un, nu, es negribu teikt, ka man ir kaut kādi aizdomas, bet nu, vienkārši, lai būtu pilnība pārliecība, ka citur ir viss kārtībā. Paldies, Gati. Paldies, ka atnāci. Jā, nu, Krievi ir bravūrīgi, ja viņi ir izteikušies, ka nē, tā jau nu noteikti nebūs, ka mūsu sportisti nestartēs Rio Olimpiskajām spēlēm. Tas būs tāpat kā dziesma bez vārdiem. Nu,